Sveiki visi, mans vārds ir Raivis Markons Kreg, un šodien es darīšu kaut ko citādāks, un es darīšu, kas ir iekšā manā somā latviski. Nekad neesmu darījis šo. Biju dzimis Latvijā, es zinu valodu, jo es gāju latviešu valodu skolās. Manas māte runāja latviski ar mani, omi arī. So es varēju turēt to valodu. Man patīk šī ideja, jo es gribēju iedēt tev kāda ideja, ko es sviedu un ko es mestu un kāpēc. So es sākšu ar manus putters. Dang. Got it. Man ir 3 main putters, man skaigā 2, un šis ir S līnija P2, jo viņš ir ļoti taisni, un tad viņš ir pa kreisi. So, viņš ir pa labu bišķi, kad es iedevu pa daudz spēku. Man patīk šis, jo es varu iedēt daudz controlled hyzers ar šos. Man ir 2 main putters, X līnija P1X. Es varu mest šīs tā kā 80 vai būt 90%. Un es zinu, kā viņš lido, so es zinu, ka viņš iet ļoti taisni, kad es gribu, un es kādreiz iedodu bišķiņ hyzer. So, šis ir, kad tu skaties manas Instagram vai Facebook videos, šis ir mans main putters. Šis ir tas pats, bet jaunāks, un man patīk šis priekš approach shots. Es zinu, ka viņš iet ļoti taisni, un viņš darīs, ko man vajag. Ok, iesim uz manas midrange'ām. Manas visas MD2, man ir 3, 4 un 5, so tu redzēsi visas. Myself, but I'm sure I can speak for Dante. I got to watch the show with Nina Simone and Harry Belafonte. We used to chill in a Kiru. My mom was a customer. Nice. Es sākšu ar manas MD2, C līnijas, un man patīk šis, jo es zinu, ka viņš ies par labu. Ka man jāmes kaut ko tā kā ēnī vai kaut kas ies par labu, es viedīšu šo 200 vai 300 pēdi. Šis ir Glow C līnija MD3, un šis ir labs, jo viņš ir ļoti taisni un viņš ir piešķiņ par labu. Gandrīz 1 gads vecs, un tu var redzēt, tas ir tas Latvijas custom stamp, ko es dabūju pagājuši gadu. Un es dabūšu vairāk šo, so skaties priekš tos. Šis ir jauns, un man patīk šī S līnija MD3, jo viņš ir ļoti taisni, un es varu iedot daudz spēku, 90, gandrīz 100%, un es zinu, ka viņš ir ļoti taisni, bišķiņ par labu un tad bišķiņ par kreisi. Un ir ļoti jauni, un es domāju, viņš ir equivalent ar rāks. Es viedīju rāks pirms šīs, un es nevarēju atrast kaut ko, kas bija tuvāk ar comparison ar tos rāks. Man ir C līnija MD4, un man patīk šīs, jo viņi iet ļoti taisni un bišķiņ par kreisi. Es varu iedot daudz spēku, un es varu iedot hyzers, flex lines vai ēnīs, ko es gribu, un es zinu, ko viņš darīs. Es viedīju šīs tā kā 300 pēdi. So šis ir Metal Flake C līnija MD5. Šis ir ļoti labi, ka tev vajag kaut ko tā kā gators vai kā harp. Es ir ļoti taisni un viņš vienmēr beigs pa kreisi. Es varu iedot daudz spēku. Ar flex line viņš iet pa taisni un tad atkal viņš iet pa kreisi. Ok, iesim uz manas fairways. Man ir 3 main FDs, un man ir ļoti vecs 5 gadu, man ir Metal Flake C līnija FD. Viņš ir ļoti tālu un ļoti taisni, bišķiņ par labu un bišķiņ par kreisi. So es varu iedot daudz spēku un 350, gandrīz 400 pēdi. Man ir Glow C līnija FD, un šis ir Nate Perkins Night Strike. Skaties, šodien būs jaunais release.
Bet man patīk šis, jo atkal viņi ļoti taisni un bišķiņ pa labu, pa kreisi. So, kad man vajag kaut ko sviedīt mežā, 300 pēdi, kaut ko taisni, daudz reizes es sviedīšu šos. Un tad man ir FD3. Šis ir S-līnija, un es dabūju šo no Dustin Riles, paldies. Atkal man patīk šis priekš thumbers un tomahawk. Un man arī patīk priekš flicking. Es nesviedu daudz flicks, bet, kad man vajag, es sviedīšu kaut ko tādu līdzīgs. Un man ir 2 PD. Šis ir jaunāks, un tas ir bišķiņ vecāk, un es domāju, viņi ir 11 vai 12 run, un viņi ir ļoti stable. Man patīk šīs priekš 280, 350 pēdu hyzers. Es varu iedot flex shots, bet atkal es gribu sviet hyzers ar šīs. So man ir 2 TDs, abas ir C-līnijas, un šis ir jauns un šis ir vecs. Vecāks ir jau daudz labāks priekš ēnijas, vai kaut kas, kas jāiet ļoti tālu un ļoti par labi. C-līnija TD man bija mans pirmais Discmanijas disks, un es domāju, viņš revolutionized mana spēle. C-līnija CD2, un man patīk šī, viņš neies par labi tā kā TD, bet viņš ir ļoti tālu tā kā TD. Jaunais CD2 ir actually stable, un viņš ir tā kā labs priekš any kind of hyzers vai controlled ēnijas, kad tev vajag sviedīt 400 pēdi, tev jāredz CD2. Iesim manas high-speed drivers. There you go. Man ir CD3 S-līnija, un man patīk šīs, jo viņi ir ļoti tāli. Es varu sviedīt 400 pēdi, un ļoti taisi bišķiņ pa labu un vienmēr pa kreisi. Kad vecāks, varbūt 4 vai 5 mēnešus vecāk, viņš ir ļoti taisi un bišķiņ daudzāk par labu, ne tik pa kreisi. Bet man patīk tā, jo kad man vajag pa mežām, es sviedīšu šos. Arī tā Metal Flake C-līnija DD divs, un šis ir labs tā kā destroyers. Viņš ir ļoti stable, daudz flex, daudz spēku, un viņš ir ļoti tālu, un viņš tā kā 400-450 pēdi. Es ticēs, ka viņš ir ļoti taisni, bišķiņ pa labu un vienmēr pa kreisi. Un mans jaunais Cloudbreaker Eagle McMahon. Priekš mežām viņš ir ļoti controlled, man patīk sviedīt šīs. Un es varu iedot 100% power, es varu iedot ēni, es varu iedot hyzers, viņš darīs, ko tu gribi. Strikes bija dāva no Katie Homburg, paldies. Un man patīk šīs, jo es varu mest šo ar ļoti daudz spēku. Es zinu, ka viņš ir ļoti taisni, bišķiņ par labu, un tad viņš beigs par kreisu. Un tas ir, ko es gribu, kad man vajag high-speed driver. Man ir S-līnija DDX, un man patīk šīs, jo viņš ir ļoti taisni, pa labi, pa kreisi, kā es gribu, bet viņš ir ļoti tālu. Viņi ir tā kā 400 pēdi. Es varu sviedīt mežā, es varu sviedīt augstā, lejā. Shoutout uz AJ Carey. Viņš parādīja man šos, kad es biju uz World, un man ļoti patīk šīs.